Marija Dunce, fizika. Viens no Marijas un viņas kolēģa pētījuma uzdevumiem ir iegūt jaunus, cilvēkam un vidē draudzīgus segnetoelektriskos materiālus ar uzlabotām īpašībām. Segnetoelektriskie materiāli ir tādi materiāli, kuri īpašības var izmainīt ar elektrisko lauku. Marija ir izstrādājusi pētniecības darbu, kurā ir radīta šādi funkcionāli materiāli ar uzlabotām īpašībām. Mana personīgā zinātniskā misija ir veikt darbu, lai uzlabotu šīs pasaules apkārtējo vidi. Lai zinātne un tehnoloģijas iet uz priekšu, bet lai tas nenotiek uz apkārtējās vides rēķina. Lai tehnoloģijas paliek aizvien sarežģītākas un interesantākas, bet lai realizācijā tās kļūst vienkāršākas.